Šis ir pieci. Studijā pie mums viesos Daci Melbārda, kultūras ministra. Labdien! Labdien! Šodien tātad mēs arī tikāmies ar bibliotēku un skatāmies, kad ir solījums, ka 29. augustā bibliotēka varēs pilnībā vērt savas durvis, bet jau nākamdēļ plānots atvērtās durvis, kas nozīmē, ka cilvēku varēs iet un skatīties vismaz vairākus stāvus un redzēt, kas tad īsti notiek šajā ēkā. Kā vērtēja to, kā pašlaik risinās bibliotēkas darbi un cik veiksmīgi tojas ēkas nodošana eksploatācijā? Kultūras ministrija, kā ēkas pasūtītājs, 20. Maijā iesniedz Rīgas būvvaldē pilnu dokumentāciju, kas apliecina, ka ēka ir gatava eksploatācijai. Šobrīd Rīgas būvvalde iepazīstās šo dokumentāciju. Mēs ceram tuvākā laikā, jo šī, pilnīgi noteikti šīs nedēļas laikā saņemt kaut kādu atbildi, cerams, kas ir pozitīva, un mēs varēsim vēl aktīvāk turpināt bibliotekas iekārtošanas darbs un gatavoties bibliotekas oficiālajai atklāšanai, kas ir plānota 29. augustā, kā jūs precīzi to arī norādījāt. Bet pastāv kāds iespējas, kas varētu arī aizkavēties, vai jūtaties droši, ka tā? Es ceru, ka nē, bet, protams, ka biblioteka, šitā jaunā Latvijas Nacionālās bibliotekas ēka ir, 21. Gadsimta lielākā, komplicētākā publiskā ēka, kas mums šobrīd Latvijā ir un kas ir mūsu lepnums. Līdz ar to tā ir jauna pieredze arī ļoti daudziem dienestiem, un es teikšu tā, ka pēc Maksimas traģēdijas dienesti ļoti skrupulozi un atbildīgi strādā tiešām pie publisko ēku pārbaudes pie pieņemšanas eksploatācijā, un šajā gadījumā es tiešām neko sliktu nevaru teikt un nevaru pārmest dienestiem. Un, jo katrā gadījumā visiem dienestiem, arī kultūras ministrijai, pats galvenais uzdevums ir būt 100% pārliecinātiem, ka ēka ir izcila būve un ka tā ir pilnībā atbilstoša cilvēka drošībai un ērtībām. Līdz ar to mēs ceram, ka katrs dienas tādā veidā arī attiecās pret šo te atbildīgo uzdevumu pieņemt biblioteka eksploatācijā un katra diena, kas tiek ieguldīta, lai pārbaudītu dokumentāciju, attaisnosies. Jūs pat esat bijusi noteikti bibliotekā, cik reizes sanāks? Es nemitīgi un patraukti. vēl vakardien es biju kopā ar finanšu ministru, kas ir bibliotekas būvniecības uzraudzības grupas vadītājs. Nu, mēs arī iztaigājām visu biblioteku, iepazināmies ar situāciju un biblioteka nemitīgi mainās, katru reizi aizbraucot var redzēt, kā biblioteka aizvien vairāk atgādina biblioteku, jo šobrīd biblioteka pilnībā tiek apmēbelēta ar mēbelēm, kas ir arī tāds, varētu teikt, liels veiksmes stāsts bibliotekas kontekstā, jo iepirkumā uzvarēja tieši Latvijas uzņēmēji, un šobrīd mēs varam priecāties par to, kā biblioteka tiek iekārtota tieši Latvijā ražotām mēbelēm. Bibliotekā pamazām tiek pārvestas grāmatas, jo ir milzīgs krājums jāpārved šo te dažu mēnešu laikā, un tie darbi šobrīd visi rita pilnā sparā. Bet kā jums pašai patīk, kā tie ritus priekšu, redzat, ka tā ēka būs tāda, ka tā pārsteigs arī lielākos skeptiķus savā iespaidīgumā, savā krāšņumā, arī savā iekārtojumā? Man ir nācies šajā laikā ļoti daudz dažādiem cilvēkiem, tā skaitā arī cilvēkiem no ārzemēm, iet bibliotekā iekšā un rādīt, kā izskatās biblioteka no iekšpuses, no ārpuses, un es neesmu dzirdējis nevienu cilvēku, ar kuru kopā es esmu bijis, kas būtu kaut sliktu vārdu teica par biblioteku. Manuprāt, arī vasara tagad ir atnākusi un saule spīd, un tajā brīdī mēs varam ļoti labi redzēt arī Birkert ideju un bibliotekas patiesās krāsas. Un, tā kā es skatos uz biblioteku dienā, kad to apspīd saule, tad man tiešām gribas skaitīt zili stikli, zaļu ledi. Un biblioteka tiešām ļoti rada šīs asociācijas ar stikla kalnu, kā sākotnēji pirmās skices tika projektētas saistībā ar šo Raiņa ideju par stikla kalnu, kā zināšanu kalnu, kurā mēs tā simboliski mēģinām uzrāpties, un tas patiešām šajā saulē tādā veidā starojās, tādās gaismu toņos, un es visiem iesaku tiešām pievērst bibliotekai uzmanību dienas laikā vasarā, cik skaistas krāsas tur atspīd. Bibliotēka ir viena lieta, kas tiek pašlaik celta un kurai vajadzēja vispār būt jau gatavai pagājušajā gadā. Šogad Rīga Eiropas kultūras galvaspilsēta nebija plāns. Plāns jau bija pagājušajā gadā, ka biblioteka varētu būt gatava. Jūs tā? Saskaņā ar bibliotekas būvniecības līgumu, bibliotekas ēka bija jāpabeidz kā ēka līdz pagājušā gada 20. decembrim, kas arī tika izdarīts 20. decembrī. Nacionālā būvkompānija apvienība nodeva ēku. Tad tas viss notika atbilstoši līgumam. Tajā brīdī, kad ēka tiek nodota, tiek uzsākts ēkas
pārbaudes procesa un ēkas nodošanas eksploatācijā procesa. Un pats svarīgākais ir tas, lai mēs varam ēku uzsākt pilnībā eksploatēt 29. augustā, kad ir plānota oficiālā bibliotekas atklāšana. Protams, ka mums būtu gribējies, ka šī nodošana eksploatācijā ēku apgūšana noteikti daudz ātrāk, lai mēs varētu varbūt daudz aktīvāk tur organizēt izstādes Rīga 2014 ietvaros, jau ātrāk pārvērst tur to publisku telpu, bet nu, tie ēkas nodošanas eksploatācijā darbi ir pietiekoši komplicēti un sarežģīti. Dienesti, vēlreiz saku, strādā ar milzīgu atbildību. Un jāsaka, ka šajā starplaikā mums tiešām ļoti daudz laika paņēma ēkas saskaņošana valsts ugunsdzēsības un glāšanas dienestu un tika veikti dažādi precizējumi un pilnveidojumi, lai mēs būtu pilnīgi droši un kā ēka atbilst visām prasībām. Tāpat tā zinām laiku paņēma saskaņošana Rīgas satiksmi, bet nu, kopumā šie darbi vainagojušies ar to, ka nu, mēs no savas puses dokumentāciju esam šobrīd sagatavojuši un iesnieguši būvvaldē un gaidām tagad galīgo atzinumu no būvvaldes un tajā brīdī, kad mums šis atzinums ir, mēs faktiski varam runāt par to, ka... Nu jā, jautājums par to vairāk tagad 14. Gadā, kad Rīga ir Eiropas kultūras galvaspilsēta biblioteka, ir tā kā rota, nu, tās lielais mūsu atvēršanas svētki, tomēr tajā pat laikā muzejs un vēl citas lietas, pats jaunais Rīgas teātris un mēs redzam arī, ka Rīgas pils šogad ir nepieejams pilnīgi. Kā jūs redzat, tad 100 gadi ir tas termiņš, uz kuru pagaidām ir nolikt šo lielu ēku un nopietno būju rekonstrukcija, atjaunošana. Tas būs iespējams, jo laika it kā ir daudz, no otras puses tā varbūt nemaz nav vispār. Jūs ļoti precīzi norādījāt, jo Rīga 2014 nu, parāda arī mūsu vājās puses un parāda nu, vilnīgi noteikti, ka kultūras infrastruktūra, mūsdienīga kultūras infrastruktūra ir mūsu kultūrvides vājā puse un īpaši to izteikt mēs varam redzēt Rīgas pilsētā, ja mēs te visu laiku priecājamies par to, kā tiek atvērta viena koncertzāle Cēsīs, koncertzāle Gorā, tur Rotko centrs Daugavpilī, tad Rīgas pilsētā, nu, diemžēl, mums vairāk redzam šos te trūkums. Tas, protams, arī ir izskaidrojums ar to, ka mēs esam visi piedzīvojuši sociālo ekonomisko krīzi, kas nav varbūt pavērusi šīs te iespējas Rīgas pilsētā, bet varbūt, ka tas arī liecina par prioritātēm. Līdz ar to, protams, ir ļoti svarīgi darīt visu, lai mēs valsts 100 gadus sagaidām ar sakārtotiem kultūras objektiem. Bet un tāpēc, tas, jūsprāt, ir iespējams? Mēs darīsim visu, lai tas notiktu. Tātad, pirmā, protams, ļoti pirmā mūsu būtiskā prioritāte ir Rīgas pils. Jo, ja mēs zinām, ka jau nākamajā gadā Rīgas pils nu, daļa, kur atrodas prezidenta, rezidents, tā varētu teikt, būs sakārtot un prezidents tad jau no Malgā un nam pārvāksies atpakaļ uz Rīgas pili. Tad, protams, jautājums ir par šo te konventu daļu, kur atradās muzeji, jo šobrīd visi muzeji ir pārvietoti no Rīgas pils uz citām telpām. Nacionālais vēstures muzejs ir publisko daļu, tātad izstāžu daļu atsācis īstenot bijušās vēstures fakultātes telpās, kas ir Brīvības ielā, kur kādreiz atradās sakta, un kur viss arī mīļa aicināt ieskatīties izstādi pa dzintaru, kas ir tiešām ļoti skaisti rekomendēju. Tad, protams, ja mēs tālāk runājam, kas notiek ar Rīgas pils konventu daļu, tad tā mūsu lielā vēlme un arī tāds ļoti stingrs uzstādījums ir tāds, ka 2018. Gadā ir noteikti jādara viss, lai tiktu atvērts, atvērt muzeja, īpaši Nacionālais vēstures muzejs, jo grūti iedomāties 100 gadus svinības bez Nacionālā vēstures muzeja Rīgas pilī. Tad, protams, ir tālāk jautājums par citām kultūras infrastruktūras būvēm, kā piemēram jaunais Rīgas teātris, kas šobrīd arī ir aktuāls jautājums un arī šis projekts atrodas procesā, tiek veidots speciāli telpas, kur jaunajam Rīgas teātrim pārvākties uz to laiku, kad tiek renovēts un rekonstruēts vēsturiskās. Tā būtu tā tabaks tā fabrika? Jā, tad tā tabaks fabrika, jā, un tiek plānots, ka 16. 17. Gadā tad notiek aktīvi tieši jau šis te vēsturisko ēku Lāčplēša ielā renovācija un rekonstrukcija tieši jaunā Rīgas teātra vajadzībām, un mēs ceram, ka līdz 17. Gada beigām šī renovācija rekonstrukcija tiks īstenota, un arī jaunais Rīgas teātris jau 18. Gadā, kad ir valsts 100 gadu svinību gads, jau atrodas jaunās telpās. Bet mēs redzam arī, ka būvju izmaksas parasti, protams, tajā laikā pieaug, tagad pat jaunais Rīgas teātris pateicis, ka viņiem trūkst 12,7 miljonu eiro, kas ir, nu, milzīga summa. Mēs, nu, vai jūs prāt, tas nekļūst par tādu arī, tas nevar būt liels šķērslis, naudas trūkums vai papildus pieprasījums?
Tā, un tā pirmā lieta ir jāsaka, ka visus šos te būvniecības projekts īsteno valsts nekustamie īpašumi. Un droši vien, ka tāda profesionālāka saruna par to, kādā veidā notiek šī te, šo te projektu pirmstāmēšana un pēcstāmēšana, viņi varētu daudz labāk izstāstīt. Es, kā es saprotu, ka ir kaut kādas pirmās profesoriskās tāmas, kas tiek sastādītas pirms metu konkursa un iepirkumiem, kas tiek veikti, lai iegūtu tātad projektu un projekta īstenotāju, un pēc tam, kad tiek ir noticis iepirkums un ir skaidrs, kādu projektu tad mēs īstenosim, kāds tad būs tas renovētājs projekts, tad tiek atkal notiek atkal nākošais tāmēšanas process. Un šajā gadījumā man jāsaka, ka attiecībā uz Jauno Rīgas teātri tas, nu, pirms metu konkursa tās pirmās provizoriskās izmaksas ir bijušas ļoti, nu, tāds optimistisks, jo pēc tam, kad konkursi ir noslēdzies, mēs esam ieguvuši arī jau metu konkursā projektu, kādā te būtu jāizskatās Jaunā Rīgas teātra ēkā pēc renovācijas, nu, šī tāme ir daudz lielāka. Bet nu tad tiešām ir jāprasa profesionāļiem, kas ar to nodarbojas, kāpēc šī starpība rodās. Vienkārši saprot, ka jūs mēs darīsim, mēs darīsim visu, lai varētu, protams, īstenot šo projektu, jo man, pēc valsts nekustamā īpašuma aģentūras sniegtās informācijas, nu, tās izmaksas ir pamatotas, un līdz ar to, protams, ir jautājums, kur mēs un kā mēs iegūstam šo finansējumu. Jo pamatā šis finansējums projekta īstenošanai ir nepieciešams papildus 2017. Gadā, kad mēs ceram, ka valsts budžeta situācija būs optimistiskāka un stabilāka. Bet, protams, mēs darīsim visu, lai šo projektu varētu īstenot. Nākamgad arī notiks skolu jaunatnes dziesmu un deju svētki, un jūs minējāt arī, ka būs vēl papildus liela notikuma saistībā ar Ziemeļvalstīm. Kā jūs vērtējat, tad mēs tuvojamies tajā simtgadē, kad mums būs ar lielie dziesmu un deju svētki? Es gribu teikt, ka dziesmu un deju svētki ir pirmkārt jāsaprot kā process. Tā ir tradīcija un process, kura ietveros katru gadu notiek kaut kāda liela skaista pasākuma. Piemēram, šajā gadā notiek dikļu pasākums. Tad mēs zinām, ka pirmajiem vispārējie tādi novada dziedāšanas svētki notiek dikļo 150 gadus atpakaļ. Tad nu, tāds dziesmu svētku akcents, viens no dziesmu svētku akcentiem šajā gadā ir 7. Jūnijā, viss ir laipni aicināti uz dikļiem. Šajā gadā notiek arī Gaudeamus Baltijas studentu dziesmu deju svētki, kas notiek tūlīt pēc Jāņiem tad, un Daugavpilī. Tad visie, kam interesē Gaudeamus, laipni aicināti doties uz Daugavpilī. Es nemaldos no 27. Līdz 29. Jūnijam tie notiek. 2015. Gadā ir atkal dziesmu svētku tradīcija, ir saistīta ar dažādiem pasākumiem. Pirmkārt, centrālais pasākums pilnīgi noteikti Latvijas skolu dziesmu un deju svētki, kas iezīmē šo dziesmu un deju svētku tradīcijas pēstacību. Un par šiem dziesmu un deju svētkiem atbild Izglītības un zinātnes ministrija, valsts izglītības satura centrs. Jā, tā nav kultūras ministrijas pārvaldība. Jā, bet mēs ļoti labi sadarbojamies un arī kopīgi satiekamies dziesmu un deju svētku padomē, kur arī mēs apmainījāmies ar šo informāciju, un es kā dziesmu un deju svētku padomes vadītāja esmu arī pilnībā informēta par šo projektu. Un kā jūs arī pareizi norādījāt, 2015. Gadā iezīmēs vēl viens skaists dziesmu svētku tradīcija, tie Ziemeļ-Baltijas valstu svētki. Jo ir Ziemeļ-Baltijas valsts svētki ir izgājuši tādu, nu, varētu teikt, ciklu apkārt Baltijas jūrai un nonākuši atpakaļ Latvijā, jo Latvijā notika šie te svētki pirmo reizi. Un iekrīt vēl arī tā, ka nākamajā gadā Latvija ir prezidējošā valsts Eiropas Savienībā, un mēs plānojam, ka šie Ziemeļ-Baltijas valsts dziesmu svētki būs kā tāda prezidentūras kulminācija, jo ļoti jauki, ka tieši šiem svētkiem ir tāda, nu, starptautiskā dimensija. Šajos svētkos satiekas ne tikai trīs Baltijas valsts, bet arī Ziemeļa valsts, kas, nu, manuprāt, ļoti veiksmīgi parāda šo te svētku tradīcijas spēju veidot saites starp kultūru dialogu ar mūsu kaimiņu valstīm. Jūs amatā būsiet, jau līdz jau būs apkārt gads, tomēr pareizes rēķinu. Nebūs gan vēl gads. Nu, drīz būs gads, septembrī būs gads. Oktobra beigās. Oktobra beigās, jā. Tad kā jūs vērtējat, cik veiksmīgi jums ir izdevies panākt to, ko jūs vēlējāties, kādi bija tie sākotnējie mērķi, kā izdevies tos piepildīt, vai gads nav ļoti īsts laiks? Nu, man liekas, ka šeit vietā būtu teiciens sāļu skaita rudenī, bet es teiktu, nu, ka kopumā tās prioritātes, kas tiešām bija uzstādītas, viņas izdodas pamazām īstenot. Protams, ka korekcijas ienes ģeopolitiskā situācija, jo tā ir mainījusi arī kopumā
valdības prioritātes, kas ir ļoti stingri definējusi drošību kā tādu būtisku vairāk prioritāti. Vairāk naudas armijai un bruņojumam nevis kultūrai. Nu, ar to mums diemžēl ir jārēķinās, bet es nevarētu teikt, ka kultūra šajā gadā būtu apdalīta. Es teicu, ka tieši pretēji, ka šajā gadā kultūras projektiem ir salīdzinoši vairāk naudas kā iepriekšējā gadā. Un jautājums ir par to, kā mums izdosies īstenot prioritātes jau 2015. Gadā, bet es varētu teikt, kopumā šis gads kultūrai ir ļoti veiksmīgs. Ja? Bet tad jūs esat gatavi arī turpināt šogad, ja jums izdosies ministra samatā palikt? Nu, šīs lietas ir jālem vēlētājiem. Tas, ko es pilnīgi noteikti varu apgalvot, ka es esmu gatava turpināt strādāt kultūras nozarē. Un, godīgi sakot, amats kādā to darīt nav pašmērķis. Galvenais, manuprāt, ir apzināties to, ka ir vēlme darīt kaut ko labu Latvijas kultūras labā un tas ir tas, kā es arī redzu savu ceļu. Bet tad, kad vēl Žanete Jaunzem-Gren bija ministra samatā, tad bija jautājums par to, kā paši kultūras cilvēki savā starpā saprotās, kad ir tomēr ļoti atšķirīgas nometnes, kas savā starpā pat mēdz būt karojošas gan literātu vidū, gan arī tās pašās operas vidū. Tad kā jūs redzat, vai tas ir izdevies kaut kā panākt kaut kādu līdzsvaru, vai tomēr jūs redzat, ka kultūras darbinieku vidū ir ļoti pretēji uzskat cilvēki, kas, ar kuriem ir ļoti grūti vienoties vai pat neiespējami? Nu, es gribu teikt, ka kultūras nozarē strādājošie, protams, ir ļoti emocionāli cilvēki un diezin, vai kādreiz ir iespējams sasniegt situāciju, kad valda pilnīgi vienprātība. Kultūras cilvēku vidū vienmēr būs cilvēki, kam ir atšķirīgi viedokļi, un ar to ir jārēķinās, un tas ir jārespektē, un pret to ir jāizturās arī iecietīgi. Manuprāt, ir svarīgi, kādā veidā tiek veidoti kultūra pārvaldības mehānismi, kas palīdz šos dažādos viedokļus saskaņot un rada iespēju meklēt kompromisus. Un tas ir tas, uz ko es esmu mēģinājusi strādāt, jo man bija ļoti svarīgi izveidot, atjaunot Nacionālo kultūras padomi un atjaunot šo padomi kā tādu strādājošu, tiešām strādājošu padomi, kur mēs uz galda liekam aktuālos jautājumus, kur mēs meklējam risinājumus, kur mēs kopīgi strādājam. Tas ir viens. Otra lieta ir aktīva sadarbība ar kultūras nozares darbiniekus pārstāvošajām organizācijām, kas ir apvienojušās arī tādā, varētu teikt, vienotā kopumā, kas saucās Kultūras alians, un arī ar Kultūras alians man ir regulārs satikšanās un, varētu teikt, tāds ļoti normāls kopdarbs valda. Ja es teiktu, ka nu, man nepastāv nekādas, teiksim, kaut kādi strīdus gadījumi, es droši vien melotu, protams, ka ir cilvēki, kuriem varbūt gribētos labākas attiecības, bet nu, situācijā, kad ir daudz darba, vienmēr gadā satikties ar kādu, kam varbūt nepatīk tavs viedoklis vai kāds cilvēks pilnīgi citādāk domā. Nu, tas ir tas, nu, strīdos dzimis patiesība, un no tiem mēs mācamies. Paldies jums, ka atnācāt ar mums kopā kultūras ministra Acim Elbārdu. Paldies jums! Tu klausies 5 LV.